Es kā, kā Aivars Lembergs griezos Nacionālā elektronisko un pašapziņas līdzekļu padomē ar pretenziju pret Latvijas Radio saistībā par Latvijas Radio 1 un Latvijas Radio 2 un Latvijas Radio 5 tātad izplatīto informāciju saistībā ar mani. Un mana pretenzija bija tāda, kad Latvijas Radio ziņu dienests, paužot šo te, šajos te valsts, valsts radio dažādos kanālos viedokli par mani vai saistībā ar mani, manu viedokli neprasīja un mans viedoklis tur neizskanēja. Līdz ar to bija vienpusēja informācija. Vienpusēja informācija, vienpusējs atspoguļojums. Un tā mana bija pretenzija tāda, ka ja mēdijs ir objektīvs, tad jābūt arī otras puses viedoklim, šajā gadījumā Aivara Lembergam viedoklim. Jāsaka, ka Latvijas Radio tagadējā valsts priekšsēdētāja Roķe, tādas pretenzijas es izvirzīju arī agrāk, visos gadījumos atbildēja, ka man nav tiesību uz, uz viedokļa paušanu, ka tas paustais viedoklis ir tikai viedoklis, un kā tad mans viedoklis blakus, tas tātad būtu traucējošs. Protams, ka viņš būtu traucējošs, tāpēc, ka tā būtu tikai, nu, tā būtu arī mans viedoklis, jā, tad klausītājs varētu vērtēt, kurš viedoklim piekrist. Nu, ja ir tikai viens pareizais viedoklis, un Lemberga viedoklis nav blakus, nu, tad ir tikai viens pareizais viedoklis, tāds, kā to iedomājas Latvijas radio vadītāja Roķe. Nu, lūk, un jāsaka, ka Nacionālā radio un Nacionālais elektronisko pašapziņas līdzekļu padome atsūtīs man atbildi uz manu pretenziju. Un tātad šis te atbildi veids tā. Ievērojot augstāk minēto padomi, pamatojoties Latvijas administratīvo pārkāpumu kodeksa 21. Pantu, ir izteikusi valsts SIA, Latvijas radio, mutvārdu aizrādījumu par elektronisko pašapziņas līdzekļu tas likuma 24. Panta, 4. daļas neievērošana, kas veido Latvijas administratīvo pārkāpumu kodeksa 205. Panta, 5. daļas sastāvu. Citiem vārdiem, Nacionālā elektronisko pašapziņas līdzekļu padome ir konstatējusi, ka Latvijas radio ir izdarījis administratīvo pārkāpumu, tātad liedzot man iespēju paust viedokli. Nu, tāpēc arī varbūt vajag arī to tā uztvert. Šitā no pirmais ir vēl. Es tikai, tas ir tas pēdējais, ko es saņēmu 16. jūnijā. Līdz ar to ir, jums ir jāsaprot tā Latvijas radio reakcija, tās pašas Roķes reakcija pret sadarbību ar Ventspils domi. Viņi ir kā atriebība, jo ka viņai ir uzlikts administratīvs sots par manu cilvēku tiesību pārkāpumu pēc būtības, ja? Vārda brīvības pārkāpumu. Ja? Tā kā Roķe pārkāpa Latvijas Republikas konstitūciju, Roķe pārkāpa likumu, kas regulē Latvijas radio darbību, nu, un viņa ir nu, tuvu noziedzniecei, tāpēc kā administratīvais pārkāpums, tas arī pārkāpums, likuma pārkāpums. Ja? Protams, tas nav krimināla noziegums, ja? Bet noziegums tas ir, tāpēc ka nedrīkst pārkāpt likumu, jo vairāk mēdijs, kurš pieder valstī un kurš tiek finansēts no Latvijas Republikas nodokļu maksātāju kabatas. Nu tāda tā lieta. Un es domāju, atriepties tāpēc un tātad, par sadarbību tādā veidā, nu, tas ir ļoti zemiski, tāpēc, ka sadarbība jau nav ar Roķe, sadarbība jau ir ar Latvijas radio. Un Roķe tūmā nebija radio, kad tā sadarbība jau mums bija Latvijas radio. Jā, tā kā, nu, bet, diemžēl, viņa ļoti politizēta persona, politiski ļoti angažēta, es pateiktu, politiski korumpēta. Tā Roķe, viņa strādā tikai vienpusējās politiskās interesēs, tāpēc viņa arī man nedod vārdu
Latvijas radio kā alternatīvu viedokli viņu visu laiku uzspiestam viedoklim Latvijas radio klausītājiem.